Taylor Swift, ziniet tādu mākslinieci? Vajadzētu jaunās paudzes country dziedātāja, kas ir, tā teikt, pāraugusi šajā, kā mēs sakam, mainstreamā. Un viņai jauno albumu Amerikā izplata viens no veidiem ir caur picas tīklu. Tas nozīmē, ka, ja jūs pasūtiet picu, jūs varat arī pasūtiet disku. Un arī uz vietas ir iespējams nopirkt šo te mūzikas ierakstu, kā arī tad, kad tiek piegādāta šī pica uz mājām, tad picas kartona, tā teikt, vāciņam virsū ir nodrukāts albumā dizains. Tas nozīmē, ka tas ne tikai Latvijā ir šīs problēmas ar mūzikas ierakstu, tā teikt, pārdošanu, bet arī visā pasaulē cilvēki meklē šos jaunos veidus vai jaunās iespējas, kādā veidā ieinteresēt, lai nopirktu šos ierakstus. Kā varianti var būt daudz un dažādi, galvenais ir, tā teikt, pagrozīt smadzenes un padomāt, kādā veidā to izdarīt. Jā, bet kā jums liekas, vai, teiksim, tāda mākslinieciskas vērtības produktu izplatīšana kopā ar pīcas kastu, vai tas bišķīt nedegradē to māksliniecisko vērtību un to, viņš nezaudē līdz albumus savu? Nu, piemēram, tāpēc arī es minēju, ka katram ir jāpadomā par to savu mērķa auditoriju, jo Taylor Swift mērķa auditorija ir jaunieši, un es domāju, ka pīcu pasūta ne tikai jaunieši. Tāda liela. Protams, bet tas ir tikai viens variants. Tāpēc ir Pols Makartnijs un Starbucks. Starbucks ir ļoti, teiksim, jums, protams, ka katram ir jāsaprot, caur kurieni, un caur kurieni tad nedegradēs, caur kurieni tad tas būs iespējams. Tas ir tikai tāds kā viens variants, ja tas, protams, ir augstas klases, teiksim, nezinu. Klasiskais mūzikas albums, viņa caur picas ķēdi, protams, nekad nepārdos arī tā ierakstu kompānija. Viņi varbūt pārdos caur Swarovski kristāliem. Nu, jo katram jau ir šī sava mērķa auditorija, kura tad ir jāatrod. Bet es piekrītu, ka ne visus ierakstus varētu pārdot caur picas ķēdēm. Bet arī šis Latvijas pasta gadījums, ko es minēju, zinu, kad ir pāris citi mākslinieki un ierakstu kompānijas, kas pēc tam arī grib sadarboties ar Latvijas pastu. Un, kā jau teicu, viens no galvenajiem iemesliem ir tas, ka viņš ir pieejams. Viņš ir pieejams visā Latvijā, ko tu nevar izdarīt arī ar, teiksim, es esmu no Alūksnes rajona, Alūksnē, man liekas, Rīmī nemaz nav. Un es pieļauju, ka Statoil arī tur nav. Tas nozīmē, ka šīs iespējas no vienas puses visi cilvēki sūkstās, ka cilvēki nepērk šos ierakstus, bet no otras puses arī viņiem nav pieejami. Tāpat arī, ja mēs runājam par šo digitālo izplatīšanu, ja pirms tam Latvijā runāja par to, ka tā tad ir šis digitālais pirātisms, bet nebija jau alternatīvas. Bija tā, ka tas, ko jūs jau minējāt, Dorēmi un platformā, tur bija iespējams iegādāties tikai vietējo mūziku. Tur nebija nekas no starptautiskā repertuāra. Un līdz tam runāt par to, ka jūs sliktie bija no vienas puses jā, bet no otras puses, bet piedāvājiet iespēju. Tagad šī iespēja parādās, bet, protams, paies laiks, kamēr cilvēki pieradīs maksāt par mūziku. Jo Latvijā, man liekas, nav vispār neviena paudze izaugusi ar konceptu, ka mūzikas ieraksti ir jāpērk. Un arī, ja mēs runājam par šo izplatīšanu un arī, teiksim, par festivāliem, un ja jūs uzstājaties festivālos ārpus Latvijas, vēl jau vairāk jums ir jānodrošina, lai šie jūsu mūzikas ieraksti ir šajos digitālajos starptautiskajos servisos, kā tas ir iTunes, vai tas ir Spotify vai kāds cits, kas nozīmē, viņš aizies uz jūsu koncertu, dzirdēs uz festivālā, iespējams viņš nenopirks disku uzreiz, bet ja viņš atcerēsies, aizies mājās un nopirks šo ierakstu. Bet vēl, ja es atgriežos pie šīs digitālās izplatīšanas, tad ir tāds termins kā digitālais agregātors, kas nozīmē, ka jūs pat, ja jums nav menedžmenta, jums nav ierakstu kompānijas, bet jums ir šie savi pirmie ieraksti, caur šiem digitālajiem agregātoriem jums ir iespējams savus mūzikas ierakstus padarīt pieejamus šajos tīklos. Līdz ar to tad iespējams, ja ne šoreiz, tad kādu citu reizi mēs var arī parunāt par pāris no šiem digitālajiem agregātoriem un kādā veidā ir. Lūdzu? Kas tas ir? Digitālais agregātors būs tas pats, kā, piemēram, ir fizisko mūzikas ierakstu izplatītāji un ir digitālo ierakstu izplatītāji.
Jo skaidrs, ka, teiksim, iTunes ir veikals, bet tas ir kā starpnieks starp tevi un iTunes, kurš pie kura griežās šie digitālie veikali, ņem jau sagatavotus failus un liek savos veikalos. Viens, ko mēs izmantojam, un arī daudz citi Latvijas mūziķi saucās Eival. Tur ir tā, ka viņi ņem 15% no pārdotā, kas nozīmē, ka tepat internetā tu sagatavo visus savus failus, viņu internetu datu bāzē augšuplādē visu informāciju, un pēc tam no viņiem tie visi faili nonāk gan iTunes, gan Amazon, gan visos ļoti daudzos mūzikas ierakstu veikalos, kas ir digitālajā vidē. Un pēc tam reizi ceturksnī tev atnāk atskaite, turpat internetā, tu vari apskatīties, cik daudz, kurā teritorijā tev ir pārdots. Un tas ir arī labs tāds, kā saka, statistika, ko jūs varat pārbaudīt, cik mūzikas ieraksti, kurā teritorijā tad tiek pārdot. Un tad, kad jūs savācat šo visu informāciju, tad tikai jūs ejiet pie šiem iespējamiem sadarbības partneriem. Mums vēl ir 2 sadaļas, viena no tām ir mūzikas izdevniecība, jeb publishings. Un ja mēs runājam, kāpēc es arī esmu atstājusi angļu valodas terminu, ir tādēļ, ka latviskojot šos starptautisko mūzikas industriju terminus, sākumā tika nosaukts gan mūzikas izdevniecība kā ierakstu kompānija, gan arī publishings tika nosaukts par mūzikas izdevniecību. Bet viņi darbojas 2, tā teikt, dažādās sfērās. Kuri no jums ir arī komponisti, kas paši raksta mūziku vai tekstus? Tātad uz jums attieksies mūzikas publishings. Tas nozīmē, ka ierakstu kompānijas, tas, ko viņas dara, viņas izdod ierakstus, savukārt mūzikas izdevniecība, ja publishings, pārstāv un attīsta mūzikas autoru karjeru. Un publishings īstenībā ir pat senāka mūzikas industrijas sektora sadaļa nekā ierakstu industrija, un tas ir saistīts ar to, ka sākotnēji publishings radās tad, kad sāka printēt, ja kopēt notis. Un tad, kad parādījās, protams, arī mūzikas ieraksti un radiostacijas, tad arī parādījās mūzikas publishingā citas šīs funkcijas. Bet, piemēram, jūs esat komponisti un jūs neesat paši izpildītāji. Tas nozīmē, ka jums ir vajadzīgs atrast izpildītājus savai mūzikai. Latvijas situācijā, protams, visticamāk, kad jūs varat diezgan ātri iepazīties un šis starpnieks jums nav vajadzīgs, bet ja jūs, piemēram, gribat, lai jūsu dziesmas izpilda kāds cits Skandināvijā vai Vācijā, visticamāk, jūs šos izpildītājus paši nezināsiet. Kas nozīmē, ka jūsu publishing kompānija ir mūzikas izdevniecība, ar ko jums būs līgums, viņu darbs būs atrast jūsu dziesmām šos izpildītājus. Atrast, piemēram, tādā pašā veidā arī atrast mūzikas, šīs mūzikas viens ir izpildītājs, bet otrs arī citu iespēju, kā viņu padarīt populārāku. Un tad pašā laikā, protams, viņi sadarbosies ar mūzikas ierakstu kompāniju, jo visticamāk, teiksim, mūzikas ierakstu kompānijai būs izpildītājs, kurš pats nav komponists, un viņam ir vajadzīgs repertuārs. Tad ierakstu kompānija dosies pie mūzikas izdevniecības ir publishinga un prasīs, kāds jums ir katalogs, kādas dziesmas ir pieejamas manam māksliniekam. Un ļoti daudz Latvijas mākslinieki, tieši tāpat kā jau es minēju, arī Prāta vētras gadījumā ar instrumentu un Gustāvo gadījumā arī menedžments gan ir ierakstu kompānija, kas izdod šos diskus, gan ir arī mūzikas izdevniecība, kas pārstāv savus māksliniekus kā autorus. Piemēram, tas, ko es minēju par mūzikas izmantošanu filmās, televīzijas seriālos un arī reklāmās, tas mūsdienās ir viens no arī tādiem veidiem, kur ļoti mēģina tikt, jo tādēļ, ka tas nozīmē, ka jums ir šie papildus ienākumi. Un tādā gadījumā, tad, kad ir kāda reklāmas aģentūra vai filma, kura grib izmantot noteikto ierakstu, viņam ir jāsaskaņo un jādabū licences gan no mūzikas ierakstu kompānijas, kam pieder tiesības uz ierakstu, gan no mūzikas izdevniecības, ja publishinga, kas pārstāv šīs dziesmas autorus. Un tas ir arī reizēm, un arī tāds nerakstīts likums ir, ka abām šīm kompānijām jāmaksā vienlīdzīgs naudas summa.
Tas ir arī iemesls reizēm, kad jūs Latvijā iespējams esiet dzirdējuši reklāmas, kuras ir, jūs dziesmu pazīstiet, bet ieraksts ir vietējais mākslinieks. Tas nozīmē, ka visticamāk šai reklāmas aģentūrai nav bijis tik liels budžets, kas nozīmē, ka viņiem bija jāmaksā no tās sākotnējas summas, ja viņiem būtu jāmaksā gan par ierakstu, gan par dziesmu, viņiem būtu dubultā. Bet, protams, ja nav saņemta atļauja no mūzikas autora, tad to arī darīt nedrīkst. Un, ja mēs runājam par sinhronizāciju, tad ir ļoti daudz mūziķu, kuru, tā teikt, karjeras ir sākušās tieši no tā, kad viņu mūzika ir izmantota kādā no filmām vai reklāmām. Ir arī tādi komponisti, kuri nodarbojas tikai ar mūzikas rakstīšanu filmām. Un filmai parasti, protams, nav tikai mūzika kā dziesma, bet tur ir vajadzīgi iespēles, sākums, beigas, ļoti daudz šī muzikālā materiāla. Un ir tādi komponisti, kā jau es minēju, kas tikai uz to arī strādā. Un viņiem būs tad šī mūzikas izdevniecība, ja publishings, kuri tad viņam pārstāvēs un slēgs līgumus un meklēs šīs filmas, lai viņš varētu darboties savā tajā lauciņā. Ir arī komponisti, kas strādā tikai uz reklāmu, džinglu rakstīšanu. Ir, piemēram, ja mēs runājam arī par mūzikas publishingu, tad ļoti bieži komponists var uzrakstīt vienu pasaules hitu, un tad vēl viņa bērni un mazbērni, varbūt mazbērni vairs ne, bet bērni dzīvos pārticībā un laimē neko nedarot. Autortiesībām ir tas termiņš ir, autortiesības ir 70 gadus pēc nāves, kas nozīmē, ka tad, kad komponists ir miris, tad viņa mantinieki vai arī kādā veidā ir noteikti šajā viņa testamentā saņem joprojām autora atlīdzību. Un parasti jau nāk Ziemassvētku laiks, un es pieļauju, ka jūs dzirdēsiet daudz un dikti Džordža Maikla Last Christmas dziesmu, gan viņa versijā, gan arī daudzās citās pārdziedātās versijās, kas nozīmē, kad būs nākamais atskaites punkts, kad ienāks nauda no šī perioda, tad Džordžs Maikls varēs sev jaunu mašīnu nopirkt visticamāk. Lūk, un arī, ja mēs runājam, piemēram, ja jūs kā mūziķi, jums ir vēlēšanās ierakstīt savā, teiksim, albumā vai savā DVD mūziku coverversiju, un coverversija būs citas dziesmas pārdziedājums. Ja jūs to ierakstīsiet un tā teikt, gribēsiet izdot, tad jums būs jāsaņem licenzija, atļauja no autora, un tādā gadījumā jūs meklēsiet, kas ir šīs dziesmas autora publishing kompānija. Ja jūs nevarat tāpat paņemt šo pašu Džordža Maikla Last Christmas koncertos, jūs viņu varat izpildīt, jums nav jāprasa atļauja, bet ja jūs viņu ierakstīsiet, vai arī jūs šo koncertu ierakstīsiet, teiksim, iefilmēsiet kā DVD, un pēc tam gribēsiet izdot, jums ir jābūt atļaujai no autora. Jums ir jābūt pašam reģistrētam kā autoram AKLA, un jums ir jāreģistrē šīs dziesmas tur, un tur jūs varat nodot diva veida tiesības. Man liekas, mēs īsti daudz viņās nepaspēsim iedziļināties, bet ir šīs personiskās un mantiskās tiesības. Un savukārt, tad, kad jūs slēdzat līgumu ar AKLA, jūs varat nodot publisko izpildījumu un mehāniskās reproducēšanas tiesības. Kas nozīmē mehāniskās reproducēšanas, tad, kad kāds izdos ierakstu ar jūsu mūziku, tad viņiem ir jāmaksā AKLA noteikts procents, 9% no vairumtirdzniecības cenas par autoriem, un tad viņi ietur savu, tā teikt, administrēšanas procentu un izmaksā autoriem. Tas ir tas, kā autori saņem naudu no mūzikas ierakstiem. Savukārt, publiskais izpildījums būs tas, kad jūs saņemiet tāpēc, kad jūsu dziesmu atskaņo radio, televīzijās, klubos, kafēnīcās, pasākumos un tā tālāk. Un tad jums ir jābūt reģistrētam gan AKLA, kas pārstāv autorus, gan laipā. Un laipa pārstāv blakus tiesības, jeb izpildītājus, kas ir piedalījušies šajā mūzikas ierakstā. Divos vārdos, varbūt kāda ir jūsu nostāja tajā autortiesību bumā, kas pēdējā laikā pacēlās, kā piepūs, par tām kafēnīcām vai veikaliem vai birojiem, kur tiek atskatīts radio vai autobusiem, piemēram,
jūs kā vētras menedžmenta pārstāvji nostājiet, ka ir jāmaksā, vai tas tā kā būtu pieļaujams? Tur, manuprāt, tur ir divas tādas mazliet pretrunīgas lietas ar to, ka kā tā jau šis likums ir bijis arī pirms tam. Tas nav nekas jauns. Un arī, ja mēs runājam tieši par radio, tad, kad šīs kafēnīcas vai veikals vai jebkurš cits izņem šo licenci, viņiem ir jānorāda, no kā tiek atskaņota mūzika. Un šis radio tiek norādīts tikai 30%, kas nozīmē, ka visi pārējie atskaņo no diska, no interneta un tā tālāk un tā joprojām. Un, ja mēs skatāmies tādā pasaules kontekstā, tad, ja tiktu pieņemts, ka šis radio klausīšanās nav publiskais, tad mēs pārkāptu ļoti daudz esošos, saistošos autortiesību līgumus, kuros mēs jau esam īstenībā 20 gadus. Un tas, ka tas bums ir sācies, un arī tās diskusijas, kas ļoti daudz ir bijušas sabiedriskajā vidē, ir pārsteidzoši, ka cilvēki, tu saproti, ka tie cilvēki pat nav izlasījuši autortiesību likumu. Un kā jūs teicu, radio izmanto tikai 30%. Un kas notiks tad, kad pieņemtu šo likumu? Tas nozīmē, ka visi ņemot licenci teiktu, kad izmanto radio. Un tad mūzikas, tā teikt, ierakstu kompānijas, kuras jau tā gandrīz neko nesaņem par mūzikas ierakstiem Latvijā, viņiem un mūziķiem kā izpildītājiem, viņiem ienākumi mazinātos uz pusi. Un otra problēma, kāpēc Latvijas mūziķi ir tik kūtri, lai iestātos par šīm savām tiesībām, ir arī tas, ka, piemēram, no Laipas, kas ir izpildītāju un mūzikas ierakstu kompāniju pārstāvniecība, tikai 30% no iekasētās naudas paliek Latvijā. Pārējie 70% ir ārvalstu eksporta nauda. Tas nozīmē, ka tas ir loģiski, jo tādēļ, kad viens ir latviešu mūzika tik daudz netiek atskaņota, bet otrs ir arī tas, ka iespējams, ka nav šīs kvalitātes tik daudz. Un šie mūziķi izpildītāji nesaņem tik daudz, un viņi par to vispār neiestājas. Tas ir otrs, un trešais ir tas, ko jau sākumā minēju, šis eksports ir ļoti svarīgs. Un, piemēram, Lielbritānijai pēdējais pētījums ir, ka pēdējo 10 gadu laikā ieņēmumi no ārpus tirgiem no eksportē dubultojušies. Tā kā es domāju, ka daudz, kas tiek darīts aiz nezināšanas, un arī, protams, ka tas sods, kas tika pieņemts mazajiem veikaliņiem, ir pārāk liels, bet šis sods netika, šīs administratīvais sods tika noteikts pēc Latvijas Republikas likumdošanas un nevis no autoriem vai izpildītājiem vai aģentūrām. Daudz mūzika vienkārši paklusē tikai tāpēc, ka lai viņus vispār arī kāds klausītos. Nu jā, bet tur jau aizgāja arī tāda absurdā, ka tagad mēs līgo nevarēsim, tagad mēs tur nevarēsim. Tas viss ir autortiesību likumā. Īstenībā nākamajā slaidē ir autortiesību likumā mājaslapā. Tur viss ir atrunāts un nekas, un tas viss jau ir bijis visus šos 20 gadus. Un arī, piemēram, ja tā paskatās, Laipa ir uztaisījusi arī pētījumu par to, ka cik daudz birojas maksā mēnesī par elektrību, par ūdeni, par pasūtīto presi, un tas viss ir daudz vairāk nekā par mūziku. Ja mēs tā padomājam, kāpēc mums būtu jāmaksā par ūdeni, tas taču ir dabas. Mazāk cepjās jau par to, ka radio maksā, jau ir samaksājis jau par atskaņošanu, un pēc tam man kā patērētājiem vēlreiz ir jāmaksā. Jo tu to izmanto savās komerciālās vajadzībās, un tas ir ierādīts. Jā, ja mēs, piemēram, tur bija tas smieklīgais, tas, ka mēs sēžam 5 cilvēki vienā birojā, un tagad, vai par to ir jāmaksā, tas tādu višķinās. Bet tikko pieņem arī to, ka mazajiem birojiem nebūs jāmaksā. Tagad jā, beidzot kaut ko vismaz, Bet šī biroju un autobus, un tas viss bija tikai gada sākuma, un arī tas, ka Latvijā uzreiz neiziet uz diskusiju, bet viens otru tā teikt... šeit bija vaina kurā gadījumā pašai Akai, tāpēc, ka viņa necentās diskutēt, Bet ir arī divas, ir Aka un Laipa, un šī gadījumā Laipa ļoti piedalās un cenšas to darīt. Un tādēļ, kad Laipa, ja šīs blakustiesības ir mazāk zināmas, tādēļ viņi ir zem tā paša sitiena. Jo, piemēram, ir autortiesības, tātad to pārstāv autori, bet tie, kas ir, piemēram, jūs mūziķi, kas neesat komponisti, bet esiet iespēlējuši mūzikas ierakstos kā izpildītājus, jums attiecās šīs blakustiesības.
Un jūs arī saņemat naudu no šīs radio, no televīzijas un tā tālāk, bet to dara cita organizācija. Bet tāpēc, ka šīs lietas tiek jauktas un viena nekomunicē, otra cenšas komunicēt, tad sanāk, ka tā teikt, viss ir zem viena sitiena. Bet runājot par tiem birojiem, vai tādā likumā nebija rakstīts tā, ka 5 cilvēku birojā viņi taču savā starpā pazīstam visi. Un ka draugi vai ģimenes lokā klausīšanās nav. Jā, bet birojas ir uzņēmēja darbība. Jā, bet tas... Un tur neviens neskatās, vai tu sēdi grupā. Tāpēc, ka tur var naudu dabūt, tāpēc var... Bet tur mazajiem birojiem vairs nav runa. Un arī visur citur, saku, jautājums bija, varbūt nevajadzēja to darīt tagad, un varbūt vajadzēja uzreiz runāt par šiem mazajiem birojiem, bet visur citur pasaulē tas jau ir. Un ja mēs runājam par šo komercijas veicināšanu, tad, piemēram, ja jūs skatāties uz veikaliem, ir pat daudzi starptautiski, es nezinu, kā ir ar Latvijas teiksim, brendiem, bet ir starptautiskie brendi, piemēram, G-Stars, kuriem ir sava noteikta mūzikas politika. Tas nozīmē, ka G-Star Latvijas veikalos saņem mūziku, kurā ir pieskaņota viņu brendam, kuru atskaņot veikalos. Un ja jūs ieiesiet veikalā un jums tur skanēs mūzika, kas jums patīk, jūs uzkavēsieties ilgāk. Jūs veicināsiet tā veikala komerciju. Tāpat arī... Kā nevar pierādīt. Man labsajūtu nevar izmērīt. Nekā matemātiski, jo es maksāju matemātiskas vienības. Es jau nemaksāju labsajūtā. Nē, protams, bet ir ļoti daudz pētījumi, kas to pierāda. Un arī, teiksim, kafēnīcas bet kafēnīca maksā par interneta pieslēgumu, ko dod pa brīvu saviem apmeklētājiem. Kafēnīcai nav šaubu, ka ir jāmaksā, tāpēc, ka tur ir, nesēdies tu klusumā kafēnīcā, tas ir skaidrs, negribas tik klusu. Tur ar to laiku jau arī ir interesants veids, jo viņiem, pat vismaz pāris gadus atpakaļ, man bija diezgan diskusijā ar viņu pārstāvjiem par to, piemērs, noteikti lielais pilsētas pasākums Ventspilsā. Centrālā skatuve, bet viņi naudu no maniem prasa par kvadrātmetriem un cilvēku daudzumu. Tagad kā lai es izrēķinu, cik kvadrātmetros tās lielās skatuves skaņu dzird un kurā brīdī cik cilvēki tur uzturās tajos dzirdamajos kvadrātmetros. Un kā kuram arī ar dzirdamību, cik dzird tuvāk stāvot valsts skatuvē, cits tālāk. Tā kā, tas ir neizmērojams vienības. Samaksājām tikai uz vienošanos, kas īstenībā ir rekets. Tā nav nopietni likumīgi pamatot. To es nemāku komentēt, jo tās ir viņa normas. Es arī nav mainījies, tāpat jau viss ir labi, bet kultūras nav kaut kā zāli, tur ir kvadrāti, tik biļetes kvadrots, skaidrs, tik maksās. Bet, teiksim, brīvdabas pasākums... Tas tad jums ir uz vienošanās pamata, bet es domāju, ja mēs runājam tieši par mūziķiem šī situācijā, tad tie, kā reizi šie, kas ir mūziķi, izpildītāji, viņi ir šajā ķīlnieku lomā, jo tādēļ, kad visiem tātad ir kaut kāda negatīvā, teiksim, negācijas, kad lūk liek maksāt par to, kāpēc tur, bet tad, kad jūs būsiet šajā, tā teikt, mūziķis savā tajā lomā, tad viņam ir tāds, kad, es saprotu viņus, bet, ko tad, ja mūziķi nekā nevarēs nopelnīt jau tā, nenopelnot daudz Latvijas situācijā, viņiem nebūs iespēja izdot nākamo ierakstu. Un to iespējams saprot tikai tad, kad, teiksim, nostājas tajā mūziķa pozīcijā. Ir šobrīd jau Latvijas investīciju un attīstību aģentūrai apakšprogramma mūzikas, nevis mūzikas, bet ārējo tirgu apguve, kur ir iespējams dabūt kaut kādu naudu atpakaļ. Bet Igaunijas variantā viņiem ir šis Enterprise Estonijā, kas nozīmē, ka grupām ir iespēja pieteikties uz fondu, lai atmaksātu šīs visas izmaksas. Latvijā šobrīd ir tā, ka ļoti daudz runā par šīm radošajām industrijām, kas nozīmē, ka mūzikas industrijas pārstāvjiem ir jāiet un jāvienojas un jāaizstāv savas, teiksim, mūzikas intereses, jo mēs zinām, radošās industrijas ļoti daudz, kas nozīmē, ka ir jāiet un jāaizstāv, jāstāsta, kādā veidā ir vajadzīgs šis atbalsts. Un arī, piemēram, ja mēs par tām pašām konferencēm runājam, ja kāds domā, ka es tagad aizbraukšu, tur ir tātad visi šie industrijas cilvēki, tūlīt kāds viens mani pamanīs un viss notiks. Nē, tā nav. Tur ir ļoti liels un grūts darbs jāiegulda. Vispirms, lai saprastu, ko tu gribi uzaicināt uz savu koncertu, otrs, lai pirms tam jau šim menedžmentam ir jābrauc un jāiepazīstās ar cilvēkiem, jo nejaušības tur ir ļoti reti.
Nejaušības ir tikai tādā gadījumā, ka redz, ka tu baigo naudu dabūt. Bet arī, lai tu saprastu, ka tu vari baigo naudu dabūt, tam cilvēkam līdz tevīm ir jāaiziet. Un tajās konferencēs, kā es teicu, tie cilvēki brauc jau gadiem. Viņiem ir savs pazīstamu loks, kas nozīmē, ka viņš visticamāk aizies pie sava. Tas, kurš būs, teiksim, booking aģents vienai grupai, ies pie tā tādēļ, ka viņš ir pazīstams. Šie ieteikšanas un kontakti ir ļoti svarīgi. Kontakti mūzikas industrijā ļoti, ļoti svarīgi. Laikā, kad es sāku strādāt, nebija vispār Latvijā nevienam, kam pajautāt, jo neviens mums tam to nebija darījis. Vienkārši bija ideja un jā, jādara. Varbūt dažas lietas notika tikai tāpēc, ka nebija varbūt kaut kāda šī jau, tā teikt, stratēģiskā pieredze, kad liekas, vai ne, tas nesanāks. Nu, jau, piemēram, arī āriem iesildīšana vai Antona Korvina fotografa piesaistīšana, viņa nenotika pēc standarta industrijas schēmām. Ja toreiz tā domātu, tas arī nebūtu noticis. Tā kā visam, kā saka, viss ir iespējams. Bet vai jūs varētu piekrist, runājot par Prāta vētru? Es uzreiz pasaku, man nepārāk šodien, ka, teiksim, ka tas mākslinieckais virziens, tieši to, ko puisis tikko runāja, ka tajā brīdī, kad parādījās tā visā kaut kāds bizness, tad arī tas formāts, kādā puiši muzicēja, krāsas mainījās, nu, palika tāds pielaizītāks un hop, hop, la. Hop, hop, la, bija pirms, tas bija 90 kaut kāds 8. gads, pirms grupas spēlē stadionos. Nē, tas jau vai tad nebija kaut kāds 2001? Nē, 2001 ir Kaķēns, kurš atteicās no jūras skolas. Laiks skrien. Laiks skrien ļoti ātri, bet es uz šo nevarēšu atbildēt. Nebūs objektīvi. Es neesmu objektīvs, jā, man joprojām patīk, piedodiet.